Labdien! Labdien! Vai jums klājas labi? Are you okay? How do you do? Paldies. Good day. Thank you. Okay. Ministra kungs, vēstnieces kundze, dāmas un kungi, vispirms gribētu pateikties par to, ka jūs atkal esat uzaicinājuši mani uz Latviju. Es šeit jau esmu bijis vairākas reizes. Latvija ir īpaša vieta manā sirdī un ir ļoti jauki redzēt manus vecos kolēģus šeit šajā auditorijā. Cik daudz no jums ir skolotāji? Paceliet rokas visā auditorijā. Es gribētu pateikties visiem skolotājiem par jūsu darbu, par jūsu pakalpojumiem. Es zinu ļoti daudz par to, kā strādā skolas sistēma šeit Latvijā. Un es gribētu izteikt manu visdziļāko atzinību par to, ko jūs esat darījuši šajos daudzos gados un šajos ļoti smagos, grūtajos laikos. Un pat izejot no visiem tiem skaitļiem, ko mēs redzējam, ko ministrs rādīja, es domāju, ka jums nav sliktu skolotāju vai slikti apmācības vai izglītības principi. Es domāju, Latvija ļoti daudz dara un ļoti sekmīgi dara daudz ko savā izglītības sistēmā. Un ir ļoti uzmundrinoši dzirdēt no ministra prezentācijas to, ka jūs joprojām esat pieņēmuši tās trakās idejas, kuras šobrīd ceļo pa pasauli, un labi, ka jūs esat no tā izvairījušies. Es domāju, ka galvenais ir, lai būtu pieņemta pareiza izglītības politika un lai sistēma tiešām darbotos pareizi un labi, kā tiešām kompleksa un pareiza varbūt sistēma. Tāpēc, ka viena no lietām, ko es gribētu pateikt, mums neveiksies, ja mēs gribēsim tikai reformēt izglītības sistēmu, ja mēs pamainīsim tikai kaut kādu vienu vai divus vai trīs elementus. Ja jūs maināt kaut ko izglītības sistēmē, tam jābūt ar sistēmisku pieeju. Es gribētu dot jums vienu minūti. Vienu minūti pārdomāt. Some of these questions. What do you think is important? Kas pēc jūsu domām ir svarīgs izglītība? Vienu minūti. Tātad, nerunājiet, tikai padomājiet pie sevis, kas patiešām ir pats svarīgākais izglītībā. Vienas minūtes laikā. Paldies. Paturiet pie sevis šīs idejas, pie kurām jūs esat nonākuši šīs minūtes laika. Un tagad es jums pastāstīšu, ko tad ir darījusi Somija. Pāris piezīmes vai komentārus pirms es sāku. Pirmais, es neesmu ieradies uz Rīgu, lai pateiktu jums, ka Somija ir pasaulē vislabākā izglītības sistēma. Man liekas, ka mums ir izdevies radīt kaut ko, kas patiešām ir labs un varbūt pietiekami labs. Tāpat arī mums ir izdevies radīt tādu izglītības sistēmu, ar kuru ir apmierināti un par kuru ir gandarīti lielākā daļa no Somijas vecākiem. Es neierados šurp šodien pateikt latviešiem, ka ja jūs izdarīsiet visu to, ko Somija izdarīšu, tad jums būs viss lieliski. Patiešām jūs varat kaut ko aizņemties vai pārņemt no Somijas izglītības sistēmas. Piemēram, tā kā to darīja francuši, es devos uz Franciju un viņi man pateica, ka
ka mēs esam pārmainījuši visu Francijas izglītības sistēmu, jo mēs sākumskolas izglītības sistēma pārņēma trīs elementus no Somijas sistēmas. Tā nav pareiza pieeja. Mana grāmata, kuras vāku, jūs redzat pašreiz uz slaida, Somijas stundas Finnish Lessons, tās ir tā pieredze, ko Somija ir pārņēmusi no citiem, mācījusies no citiem, tas nenozīmē zakt idejas, importēt idejas, pārņemt burtiski idejas. Es domāju, ka mēs varam pārcelt kaut ko no citurienes, varbūt mēs varam paņemt daudz idejas no Zviedrijas, jūs zināt, ka Latvija un Igaunija ir tādas pašas varbūt attiecības, kas ar Zviedriju un Somiju. Šobrīd man kā Somam ir grūti atrasties Stokholmas vai Zviedrijas ekonomiskajā augstskolā. Tas varbūt nav tik vienkārši būt Zviedrijas kaimiņam. Mana ģimene gan ir daudz draugu un pat radinieku, kas ir Zviedrija, bet būt Zviedram, Somam kā Zviedru kaimiņam nav tik vienkārši. Tagad kāpēc runāt par Somiju? 10 gadus atpakaļ mums nebija nekas, ar ko mēs varētu padalīties par to, kā nebija neviena, ar ko padalīties par Somijas pieredzi. Es šeit darbojos un atrados 2001. Gadā, bet neviens man nelūdza, tāpat arī nelūdza nevienam citam Somam par to, kāda ir jūsu izglītības sistēma un kas tur varētu būt jauns un liederīgs, ko mēs varētu pārņemt. Es gribētu teikt, ka šobrīd šī sistēma ir visai jauna, bet sekmīga. Kad jūs redzat šo vārdu Finland vai latviski Somija, ko jūs domājat par Somiem? Ko šis vārds jums kādas asociācijas izraisa? Laimīgi bērni? Nokia, ļoti labi. Tātad laimīgie bērni un Nokia. Bez šaubām jūs varat ceļot uz Āfriku un Austrāliju, uz Ķīnu, un es, kad braucu tur, es prasu viņiem, ko jūs domājat, kad jūs zināt vārdu Somija? Bet pirmā asociācija ir sniegs, ziema, tumsa, ledus, augstums. Jo daudziem cilvēkiem ir grūti saprast, kā gan viņi var visus šo sasniegumus izglītības sistēmā sasniegt, ja viņiem ir šādi dabas apstākļi brutāli, burtiski. Un daudz cilvēki domā, ka Somija visu cauru gadu lūk ir šādi dabas apstākļi, kā parādīti slaidā. Es, piemēram, biju Itālija, un viņi man teica, vai mums ļoti žēl, ka jums jādodas atpakaļ uz savu valsti, kur ir lūk šāda tumsa un ledus un sniegs un sals un augstums, lai gan tas nemaz nebija tas gada laiks. Un ASV, es biju pirms dažiem gadiem, un viņi teica, es saprotu, kāpēc jūsu bērni tik labi mācās, tāpēc, ka viņiem ir tik augsts, ka viņi sēž istabā un tik mācās vienā gabalā. Tāpēc ir ļoti grūti saprast šīs lietas. Lūk, šādi arī cilvēki domā par Somiju, ka Somija izskatās lūk šādi un cilvēki tur dzīvo šādā veidā, ka mēs tur sēžam mežā un dzīvojam mežā. Un kad cilvēki pārtiek šādā veidā un dzīvo šādā veidā. Somi ir ļoti atšķirās gan no Itāļiem, gan no Britiem, gan no Amerikāņiem, tāpēc, ka mēs kaut kā jūtamies labi vientulībā. Mums bez šaubām ir ezeri un saunas un viss kaut kas, bet mums patīk būt vienam pašam, lai mums nevajag ne ar vienu runāties. Mums tiešām mēs esam tādi vienpatņi. Bet, kad es devos uz ASV, piemēram, man bija ļoti grūti iesaistīties sarunās, kad man patiešām nav ko viņam teikt, nav par ko runāt ar šo cilvēku. Bet, kad es divus gadus tur pabiju, tad es varēju divas stundas no vietas jau runāt un neko nepateikt. Lūk, šā, kā es varēju iemācīties dzīvot Amerikā. Tagad stāsts par diviem Somiem, kas bija labākie draugi.
Un pēc vairākiem gadiem nejauši satikās Helsinkos un tik ļoti priecājās, ka satikušies atkal, ka nolēma aiziet uz restorānu un nosvinēt ar pāris dzērieniem, jo beidzot viņi bija satikušies un bija ļoti laimīgi. Viņi iegāja bārā, pasūtīja divas šņābi glāzes, iedzēra, bet neko neteica. Pēc tam vēl divas glāzes pasūtīja, atkal iedzēra un atkal nekādu vārdu neizskanēja. Trešais glāzīte, pēc trešās glāzītes atkal bija klusums un pēc ceturtās glāzes viens no draugiem teica kipis, kas ir priekā. So he raised his glass and said that viņš pacēja glāzi un saka priekā un bija ļoti priecājis, ka tiešām ir saticis šo cilvēku. Un tev otrs draugs viņam saka, vai tu atnāci šeit runāt vai dzert? Ice hockey sport is something that many people Formula 1 drivers, par pirmās formulas vadītājiem, par hokeju parasti, par mūsu pilotu pirmajā formulā hokeju vai slēpošanu parasti cilvēki iedomājas, arī par Ziemassvētku vecīt Santa Klausa, kas ir, kas viņuprāt ir Soms, bet ziniet, viņš nav Soms, tā ir pavisam cita zeme, no kurienes viņš nāk, bet parasti Austrālijā vai citās valstīs, kur Āzijā visi domā, ka Santa Klausa ir Soms. Tātad šīs lietas ir par to, tās, par ko domā cilvēki, bet tās neizskaidro labu izglītību, vai ne? Tas izklausās pēc pasakām, kuras ir grūti saprast, jo Somija ir diezgan dīvaina vieta. Mums patīk visu darīt citādi, nekā to dara daudz citi, īpaši zviedri. Un tagad daudz nopietnāk. Paskatīsimies, par kur mums ir jāpadomā, kad mēs mēģinam izprast Somu izglītības sistēmu. Un atcerieties, ka es nesaku, ka Somijā ir pasaulē labākā izglītības sistēma. Tas varbūt pat tā nav, ja mēs parasti skatāmies uz savu PISA pētījumu, bet tā ir tikai ļoti neliela daļa no pētījuma. Un Latvijā nevajadzētu domāt, ka PISA no SAO tā ir pēdējā un galīgā patiesība par izglītības sistēmas rādītājiem, bet ir vēl arī citi pētījumi, kas varbūt pat ir svarīgāki. Otra lieta, kas ir svarīga, ka Somija vienmēr ir bijusi ar tik labiem rādītājiem, un manā pētījuma grāmatā ir visi pierādājumi par Somiju, kas ir parāda mūsu starptautiskos sniegumus, salīdzinām ar citām valstīm, un gan par rādītājiem par to, cik mēs pieņemam studentus, cik skolēni beidz, kāds ir finansējums skolēniem. Un tad patiesībā mēs redzam, ka mums kādreiz ir bijuši pilnīgi vidēji rādītāji, nevienmēr mēs esam bijuši labākie. Protams, ka Somija vēlas būt pirmā, un varbūt, ka jums ir pilnībā skaidrs, kā pie mums ir gājis, bet varbūt citi cilvēki ir domā tā, ka patiesībā reformas ir izglītībā ir novedušas Somiju labākajā situācijā, un ka tās ir bijušas tā arī izplānotas, lai Somija būtu labākā, bet patiesībā tā nav bijis. No 70. Gadiem mums ir bijušas reformas un politika, kas ir ļoti atšķirīgas no šīs dienas varbūt politikas. Vakar mēs runājam ar jūsu prezidentu, un es stāstu par Somiju, un man gribas arī pastāstīt jums. Tas ir patiesa stāsts, un manuprāt, arī diezgan interesants, un mēs tagad esam Stokholmas skolas, ekonomiskās augstskolas ēkā. Un 90. Gados, tāpēc tas ir tik atbilstoši, 90. Gados bija izglītības ministrijā pirms SAO PISA pētījuma. PISA ir ļoti svarīgs pētījums daudzām valstīm, kas uzskatīja, ka viņu izglītības sistēma ir vislabākā pasaulē, un tā bija Zviedrija, Norvēģija, Vācija, Anglija, Francija, ASV un daudzas citas valstis, kas uzskatīja, ka viņu pirms
pirmās PISA pētījumā, viņi būs pirmajās vietās. Un mēs bijām Zviedrijā, Stokholmā, un tikāmies ar viņu izglītības ministru, un mūsu ministrs bija, un mēs tur sēdējām kabinetā, klausījāmies Zviedru ministru, kas stāstīja mums, kā Zviedrijas izglītības reforma novedīs Zviedriju pie labākā rādītāja 2000. Gadā. Viņa būs labākā izglītības valsts visā pasaulē. Un tad mūsu ministram arī bija iespēja atbildēt. Viņš teica ļoti liels paldies, ļoti interesanti jūs tāds, ministra kungs. Es jums varu vēlēt tikai vislabākos veiksmus jūsu pasākumos. Dariet visu, ko jūs vēlaties darīt. Bet es varu pateikt, ka mūsu mērķis Somijā ir daudz mērenāki nekā jūsējie, daudz pieticīgāki, jo Somijā mums galvenais ir pārspēt Zviedriju. Un tad interesantā lieta bija tāda, ka tas tiešām arī notika. Okay. And then the third un tad trešais svarīgā lieta ir, kas jāatcerās visiem, kas grib saprast, kas notiek Somijas izglītības sistēmā un kāpēc visi runā par Somijas izglītības sistēmu. Jo Somija ir daudzās valstī veidā laba valsts. Tā ir ne tikai izglītība, kas ir labi, kas sniedz labus rādītājus Somijā. Visa valsts kopumā ir ar labiem rādītājiem, laba sistēma. Mums ir laba pārvaldība. Paskatieties uz caurskatām uz Transparency International, pētījumiem, tad Somija vienmēr ir augstākajā vietā, vismazākā korupcija ir valstī. Mums ir viena no viskonkurētspējīgākajām ekonomikām pasaulē, augstās tehnoloģijas sabiedrībā, ļoti plaši izplatīt dzimumlīs tiesības jautājumi, vienlīdzīgas tiesības visiem un ilgtspējības attīstības, ekonomiskās attīstības politika un daudzas citas labas lietas. Un tāpēc daudzas salīdzinājumi un ranžēšana, piemēram, mēram starptautiskās labklājības ranžēšana. Anglijā vienmēr noliek Somiju augstākajās vietos, un Somija ir bijusi kā labākā valsts, norādīta tikai pagājušajā nedēļā Newsweek pētījumā. Pirms 18 mēnešiem Newsweekā bija raksts par Somiju, kad bija labākā valsts pasaulē, un tur bija nepateikts kura, un tad bija jāizlasa stāsts, un tad nonācām līdz tam, ka šī valsts ir Somija. Un, protams, ka tas ir bija liels pārsteigums arī Somijam, tāpat kā pirmais PISA pētījums. Tajā pašā rītā, kad Newsweek stāsts parādījās, ka Somija ir labākā valsts pasaulē, bija divi zvani uz Newsweek žurnālu, lai viņi pārrēķina, jo tur esat kļūda. Un ir iespējams teikt, ka varbūt kāds matemātiskais kļūda, jo, piemēram, visos rādītājus, kas tur bija 5 vai 6, tur bija, visos bija 100, bet izglītības rādītāji bija 102. Un tā Newsweek novērtēja Somu izglītības sistēmu, un tad pa telefonu teica, ka vajag pārēķināt, un patiesībā Zviedrija ir labākā valsts, nevis Somija. Vai jūs zinat, kas zvanīja? Vai ir kaut kādas domāt, ka Zviedrija vai Šveice, varbūt zvanīja, nē, bet patiesībā no Helsinki šie zvani atskanēja no divām mūsu avīzēm, un viņi neticēja, ka Somija ir vislabākā pasaulē valsts, un tad 6 stundas Newsweek bija galvenīgi paralizēts, jo viņi mēģināja visu pārrēķināt, un tad viņi vēlreiz izdeva preses relīzi, pasakot, ka Somija ir labākā valsts pasaulē, un tad mūsu nākamajā dienā Somijā bija tāds raksts, mūsu galvenajā avīzē, ka visi pasaulē domā, ka Somija ir vislabākā valsts, izņemot pašas Somus. Un tā arī Somijā, pasaulē domā, ka Somijā ir vislabākā izglītības sistēma, un ļoti maz Somu domā, ka izglītības sistēma Somijā ir vislabākā. Tāpēc, ka Somijā ir, varbūt, ka tur ir svarīgākais Somijā ir nevis šie rādītāji, bet lai skolas būtu labas un vecāki būtu laimīgi un priecīgi. Tad svarīgi, runājot par Somiju, ir, lai mums būtu pierādījumi, un mums ir pierādījumi,
ka mums no 70. gada mēs esam progresējuši. Šāda bija situācija 70. un 80. gados. Somija atpalika no pasaules kā valsts. Izglītības rādītāji bija zem pasaules vidējiem rādītājiem. Un tad kaut kas notika. Izskatās, ka šādi tas notika. Pasaules progress bija relatīvi neliels. Vājš progress ir bijis. Daudzas valstis palielinājušas finansējumu izglītībām, bet rezultāti nav bijuši apmierinoši. Dažās valstīs pat saka, ka izglītības kvalitāte ir kritusi pēdējos 20 gados. Bet, ja kurā gadījumā Somijai izdevās apsteigt daudzas citas valstis, es nevaru jums parādīt tagad, bet 2000. Gads ir šis laiks, kad bija liela ekonomiska krīze Somijā. IKP 90% kritās un bezdarbs bija 20% un tā tālāk. Un normālos apstākļos, jebkurā citā valstī, mums būtu, mēs redzētu arī izglītības rādītāju kritumu. Bet Somijā tas nenotika, mēs to nepieļāvām, mēs turpinājām. Turpinājām investēt izglītībā, īpaši pētījumos un inovācijās, un arī tāpēc, ka Nokia mums pastāvēja. Nokia koncentrējās uz mobilo komunikācijas saziņas tehnoloģiju 80. gadu beigās, 90. sākumā, un tas bija ļoti svarīgs rādītājs, un mēs nesamazinājām finansējumu izglītībai un pētījumiem, bet tieši otrādi palielinājām to, lai valsts varētu atgūtos, un tāpēc mēs no krīzes tikā arī atgūvāmies. Man uzaicināja pagājušajā gadā runāt īrijā, un īri bija ļoti sarežģītā ekonomiskā situācija, un tas bija tas, ko es teicu īrijas politiķiem. Lūdzu, nesamaziniet izglītībai finansējumu, jo būs grūti atgriezties tad, kad laiki uzlabosies. Tas prasa prasmes un arī vienotību lēmumos, kad izlēma, ko darīt, bet tā mēs to darījām Somijā, un man mēs šobrīd paskatāmies uz šo situāciju, tad mēs arī labāk esam ar rādītājiem tikuši nekā citi. Somijā progress 30-40 gados ir bijis vienmērīgs un nepārtraukts. Kā tas notika, jautājums? Mums bija divas iespējas, un ļoti svarīgas, manuprāt, atkal. Pirmkārt, pirmā iespēja, mēs varējām būt vienāda politika tāda kā pārējiem visiem pārējiem valsts pasaulē. Bet mēs varbūt vienkārši labāk tās īstenojām, varbūt, ka mums bija labāki resursi, vairāk resursi vai gudrāk mēs īstenojām šīs pašas politikas. Bet doma galvenā un jautājums ir tāds, vai Somijai bija tādas pašas politikas kā citām valstīm, kā Amerikai, Anglijai, Zviedrijai un citām. Un varbūt mēs tās, mums bija lielāka veiksma īstenošanā, vai varbūt mums bija citādas politikas, atšķirīgas politikas un citas reformu, atšķirīgas reformu īstenošanas prakses. Un mums ir jāatbild uz šiem jautājumiem, dāmas un kungi, pirms mēs sākam saprast, kāpēc Somija ir bijusi tik veiksmīga. Mans arguments šorīt bija tāds. Somija atrodas savā šīsdienas situācijā globālajā izglītības jomā, ir tāpēc, ka mēs izvēlējāmies citas politikas un ar ļoti atšķirīgu īstenošanas veidu nekā citās valstīs. Mēs nesekojām globālajai attīstībai, par kuru es pastāstīšu jums īsumā pašās beigās. Bet, diemžēl, daudzas valstis to darīja kā Zviedrija. Un citi mūsu ziemeļu kaimiņi. Un viņiem, manuprāt, viņi atšķiras ar to, ka viņi turpināja ieviest pārāk daudz to, kas notiek pasaulēs, nedomājot par to, kādas rezultātus tas dos. Tā kā es domāju, ka šobrīd vajag pārdomāt par to, kā Somija rīkojas, veidojot vai pārveidojot savu izglītības sistēmu, lai saprastu, kāpēc mēs atrodamies šodien tur, kur mēs atrodamies, un varbūt dažas no šīm idejām varētu būt izmantojamas arī Latvijas izglītībā.
domājot par nākotni. Mēs vienmēr esam domājuši par taisnīgumu vai vienlīdzīgumu pirms izglītības kvalitātes. Mūsu izglītība kopš 70. Gadiem vienmēr ir vērsusies uz vienādu iespēju nodrošināšanas, kā vienam no dzinējspēkiem mūsu izglītības reformā un ar šo vienādu vai taisnīgu pieju. Mēs domājam par to, ka mēs neļaujam, lai ģimenes fonds kaut kādā veidā ietekmētu izglītības procesu. Mēs visi zinām, kāds ir ģimenes fonds, kur ir ekonomiskie kultūras faktori. Šie šaubām ir tie spēcīgākie determinējošie elementi, kas nosaka bērna veiksmi vai panākumu skolā. Bet un mēs sapratam, ka mums jāvēršas tieši uz šiem aspektiem vispirms, tātad kultūras, ekonomiskie, sociālie faktori, no kādiem nāk bērns, lai tie nebūtu ar tādu ietekmi uz bērna izglītības panākumiem, lai tie nebojātu bērna izglītības panākumus, lai mēs varētu sniegt šiem cilvēkiem, šiem bērniem taisnīgu un vienlīdzīgu pieeju, vai dot un radīt viņiem vienlīdzīgas iespējas. Kad es biju iesaistījies izglītības sistēmā un 90. Gados mēs debatējām Somijā par to, vai šāda pieeja būs laba vai nē izglītības reformai. Pamatskolā, tātad 9 gadu šis cikls, tātad no 1. Līdz 9. klasē, kad visi iet uz to pašu skolu, mēs neļaujam Somijā, teiksim, privātās skolas un tā tālāk. Tātad visi bērni iziet vienu skolu programmu no 1. Līdz 9. klasē. Bet tas bez šaubām, mēs nospiedam, ka tas bez šaubām sabojās rezultātu, ka tā nav ideāla pieeja, kā strādāt. Bet mēs ticējam šādai sistēmai un mēs turpinām strādāt pēc šīs sistēmas, bet pēc tam mēs saņēmam kritiku par to un mēs nolēmam, ka ja mēs pieiesim no cita aspekta, un tas ir taisnīgumu vai vienlīdzīgas iespējas visiem bērniem. Un līdz 2001. Gada decembrim, kad mums bija jau startautiski savāktas liecības vai pierādījumi, ka Somija šobrīd nedarbojas pietiekoši. Respektīvi, kad mēs pierādījām, ka šī sistēma darbojas un ka šī politika sevi ir attaisnojusi. Un tad arī Eiropas Savienība sāka skatīties savādāk uz mūsu šiem ļoti, kā saka, it kā progresīvu vai savādāku pieeju. Tātad kvalitāte caur taisnīgumu vai vienlīdzīgu iespēju politiku. Pirmais, kas ir svarīgs šādā politikā, atcerieties, ministra kungs pieminēja finansēšanu izglītības jomā. Tātad mums ir jāatrod tāds finansējuma mehānisms, kas sniegtu resursus tiem, kam tie visvairāk vajadzīgi, vai tas ir individuāls bērns, vai tas ir individuāls skolotājs, vai tā ir atsevišķi kaut kāda skola. Un Somija to sistemātiski turpina darīt. Mēs zinām to, kā pozitīvu diskrimināciju. Pozitīva diskriminācija nozīmē, ka mēs dodam vairāk finansējumu un vairāk resursu tiem, kuriem pēc tiem ir lielāka vajadzība. Piemēram, skolas, kurās ir liela imigrācija, kur liels bezdarbs, vai sociāli deklasētu daudz ģimeņu, vai viena vecāka ģimenes vairāk prevalē, vai, piemēram, municipalitātiem skolām, kur bērniem tālāk jābrauc, lai sasniegtu savu skolu. Tātad šiem visiem mēs dodam vairāk finansējumu. Tam ir jābūt ļoti gudrai un saprātīgai finansējuma sistēmai. Es biju Austrālijā, un šobrīd Austrālijā notiek lielas diskusijas par to, kā finansēt izglītības sistēmu, un tikai šobrīd viņi sāk saprast, cik svarīgi ir taisnīgi finansēt izglītības sistēmu un atrast resursus šādam taisnīgumam.
šodien, šobrīd, kad mēs runājam par šīm lietām, mēs itin bieži darām tieši pretējo. Mēs domājam, ka ja skola parāda ļoti labus sasniegumus, tad mēs viņiem piešķiram vairāk naudas, it kā jo labāk rezultāti, jo vairāk viņiem piešķiram naudas. Tas ir pilnīgi pretējs tam, ko dara Somija. Tātad taisnīgumu princips vienādu iespēju radīšanai visiem. Nākamais ir agrīnā iejaukšanas un agrīnais atbalsts. Varbūt, ka jāsaka izglītību tad, kad bērns vēl ir mātes miesās. Tad bērni pirms viņi ir piedzimuši vai pirmajos 6 gados īpašas uzmanība jāpievērš šiem bērniem. Mums jāseko katra bērna attīstībai ļoti bieži un pastāvīgi pirms tas bērns nonāk skolas sistēmā. Tas nozīmē, ka mums jādod viņiem atbalsts un jāinteresēs par viņiem un jāmēģina radīt viņam arī šīs jau taicīgas iespējas pirms viņš nonāk skolā. Sākums skola, tas ir pirmās 3 vai 4 klases. Tām jābūt ļoti lielai prioritātei katrā izglītībā, lai katra bērna labsajūta būtu fokusā, respektīvi jūsu redzes punktā. Tātad jānodrošina viņiem gan ēdināšana, gan citas atbalsta funkcijas, gan veselības aprūpi bez maksas, un lai tas tiktu nodrošināts, lai bērna labsajūta šajā sākumskolas posmā būtu pilnīgi nodrošināta un garantēta. Mēs to darām jau sen un ļoti nopietni. Un jābūt visaptverojošai vai iekļaujošai speciālajai izglītībai. Mēs zinām, ka arī tās 1/3 apmēram no pamatskolas bērniem ir tieši speciālās izglītības vajadzību bērni. Tātad viņiem šaubam šajā skolas vai apmācības posmā ir vajadzīga īpaša vai speciālā pieeja visu laiku, lai viņiem būtu šī vienādu iespēju vai vienlīdzīgu iespēju sistēma nodrošināta. Tātad kvalitāte jānodrošina caur taisnīgumu vai vienlīdzīgu iespēju radīšanai. Te mēs redzam Somiju, un jo tālāk šīs valstis ir uz labo pusi, jo labāk šis process ir nodrošināts. Un jo augstāk šajā vertikālē, jo labāk tas ir nodrošināts. Tātad Somija, Kanāda un Koreja ir tieši tās, kam ir izdevies kvalitāti nodrošināt caur šo taisnīgumu vai vienlīdzīgumu. Redziet, kur ir Latvija, tā kreisajā pusē, tad jūsu tieksme vai tendence vai virzība uz lieliskumu, uz izcilību ir jābūt orientēta tā, kā parādīts šajā. Tātad ir svarīgi, kādā veidā jums uzlabot to, lai jūs panāktu šo taisnīgumu pieeja izglītībai un izglītības nodrošināšanā un kvalitātes nodrošināšanā. Ir svarīgi tas, ka varbūt tā augstākā daļa kaut kādā veidā samazinās, bet vidējā daļa uzlabo savus rezultātus. Tas nozīmē, ka šobrīd jūs vairāk uzmanības pievēršat vidusmēra bērnam. Jūs it kā ignorējat varbūt šādā veidā gan to vislabākos, gan tos vissliktākos. Bet tas nozīmē, ka jūs nav šīs individuālas pieejas, lai nodrošinātu kvalitāti visiem. Te mēs rādām, kāda skolēnu lasīšanas prasmē pēc PISA sistēmas varējās. Un tie ir 2009. gada dati. Interesanta lieta ir šāda, ka mēs palūkojamies uz šo vērtējumu un paskatāmies, kādas ir šitas OECD, Somijas un Latvijas sistēmām. Mēs zinām, ka atšķirība šīm skolām ir ļoti maza. Piemēram, šeit ir lasīšanas prasmes. Jūsu gadījumā varbūt ir tikai 1/3 daļa no tā vidē rādītā, kas ir Eiropā, izglītības un attīstības šajā organizācijā.
Es parādīšu jums pāris slaidus par tā saucamo gudro resursu pārvaldību, vai tā saucama smart sistēma resursu pārvaldībā. Somijā mums ir mazāks, varbūt, apmācības laiks, tā domāts, kontakts stundu ar bērniem. Tātad mums Somijā ir mazāks skolas dienu skaits mācību gadā. Te atkal mēs redzam šīs Eiropas attīstības un ekonomiskās attīstības organizācijas dati. Te mēs redzam Savienotās valstis un Somiju. Tas ir gada mācību slodze. Un tur citas valstis parādītas. Tad cik liela ir atšķirības ar Amerikas skolotājiem un Somijas skolotājiem. Tad cik ir skolas diena. Tad Amerikā apmēram vairāk par divām stundām, divām ar pusminūtēm vairāk skolotājs pavada klasē vai kontaktstundās ar bērniem nekā Somijā. Somijā mēs pievēršam vairāk uzmanības sadarbībai, profesionālu sadarbībai. Ir ļoti grūti radīt, kā saka, profesionālu skolotāju, ja skolotāji tikai māca un māca katru dienu, tad iet stundā klasē un tik māca, iet stundā un tik māca. Vajag vairāk pievērst uzmanības citām. Piemēram, ja ķirurgs operētu sirdis 8 stundas dienā, katru dienu no rīta līdz vakaram, parādiet man juristu, kas sēž no dienas dienā, no atvaļinājuma līdz atvaļinājuma 8 stundas tiesu zālē, kas saka, tādu nav. Ja cilvēkam ir vairāk iespējas arhitektiem, inženieriem, dizaineriem, juristiem, ķirurgiem, ir jābūt vairāk laika sadarbībai profesionālai izaugsmēs sadarboties ar profesionāliem savā jomā un tā tālāk. Nevis tikai, kā saka, automatiski iet klasenāk, tālā iet klasenāk tārā un atvaļinājuma līdz atvaļinājumam. Tad Somijā ir mazāk tā saucamo kontaktstundu klasē. Tātad ne skolēniem, ne skolotājiem nav tik daudz kontaktstundu. Latvija šeit nav minētie, jūs nesastāvat šajā Eiropas organizācijā. Tātad, ja mēs paņemam 8 gadus, pamatskolas gadus Somijas sistēmā, tad Somijas bērniem, kā arī skolotājiem, ir mazāk klases kontaktstundu nekā citās valstīs. Piemēram, salīdzinot ar Nīderlandi vai Austrāliju, kas ir tātad Austrālija un Nīderlandē iznāk par veseliem 2 gadiem vairāk jāmācās, lai būtu tik daudz skolas kontaktstundu. Tātad 15 gadus vecs Nīderlandes bērns, viņam ir daudz, daudz vairāk šādu kontaktstundu bijis nekā Somijā. Tas norāda, ka kontaktstundu skaits klasē nav parastais, nav risinājums, un tas arī nebūs tā determinante, kas noteiks kvalitāti vai zināšanas. Un šeit vajag citādu korelāciju skatīt un meklēt. Nevis, ka jo vairāk kontaktstundu klasē, jo labāki būs rezultāti, jo gudrāks tas bērns rezultāta būs. Jums jāskatās uz mācību metodēm, jāpaskatās, kādā veidā jūs izmantosiet šo kontaktstundu laiku. Tas ir juridais statistika klasēs no 1. Līdz 9. Un mazāk klases stundu vai kontaktstundu klasē šajās vecumas grupās no 1. Līdz 9. Klasē. Te ir Latvija, tur ir Luksemburga. Te apmēram 5000 stundu gadā, apmēram tur tā. Jums pat ir mazāk nekā Somijā. Un te mēs redzam šo OECD atkal to īmeni, un, ja, kā redzat, nav šīs korelācijas atkal. Tas nenozīmē, ka jo vairāk jums būs kontaktstundu, jo labāki būs rezultāti. Šī korelācija nav pareiza un atbilstoša. Mazāk mājas darbo, vairāk laika spēlēties. Somijā bērni uzdot maz mājas darbus.
Sākums skolā ir tāda politika, ka viņiem nav jāesam mājas darbiem mājās. Un tagad mazliet par skolotāju profesionālismu, kas ir ļoti svarīgi, tā ir mana trešā ziņa šorīt. Tas ir stūrakmens Somijas panākumiem. Mums ir sistemātiski ar nodomu uzlabot skolotāju profesionalitāti, lai viņi būtu uzskatāmi tikpat elitāri kā juristi un ārsti. Vēra ir šo pavasari pabeigs un augstskolu un kļūs par pamatskolas skolotāju. Un viņa pirms 6 gadiem jau man stāstīja, ka viņa tāda vēlas kļūt, jo viņa ģimnāzija pabeidza ar labiem rezultātiem, un viņa man piezvanīja un teica, kā tad man turpināt tālāk, un es teicu, tu esi ļoti talentīga meitene, tu daudz ko labu dari, tu skaisti slido, un daudz ko citu dari, tu varēsi kļūt arī par skolotāju mēģini, un viņa teica, pēc 3 mēnešiem man piezvanīja un raudēja, viņa teica, ka viņa nav pieņemta, viņa ir bijusi izdarījusi visu, un nonākusi jau līdz tādas komisijas intervijai, kurā pārbaudīja, vai šie kandidāti tiešām vēlas kļūt par īstiem skolotājiem, un viņai bija viens jautājums, Vera, kur tu vēlies mācīt, viņai jautāja, ar tavu diplomu, viņa teica, no skolas tu varētu nonākt jebkurā profesijā vai par advokāti vai par skolotāju vai kļūt, kāpēc tu vēlies mācīt? Un viņa teica, ka tas ir tāpēc, ka manas vecmāmiņa un vecāki ir bijuši skolotāji un es arī vēlos tāpēc mācīt. Un šai komisijai ar to nepietika. Viņi jautāja, vai tu gribi vēl kaut ko piebilst. Un Vēra teica, nē, izglītība ir mans ģimenes biznes. Un pēc tam es sazinājos ar kolēģiem, kas bija šajā komisijā. Un atbilde bija tāda, ka viņi nepārliecināja komisiju, kāpēc viņa vēlās kļūt par skolotāju. Un tad es teicu, ka dodies uz skolu, kļūsti par asistenti, gadu pastrādā, un ja tu vēlies, atgriezīsies un mēģināsi iestāties vēlreiz. Un tad viņa nonāca atkal pie komisijas, kur, un viņai jau bija pieredze pastāstīt par to, kā viņa strādāja skolā par asistenti, un kāda ir bijis viņa pieredze, un tagad jau viņa pabeigs arī universitāti un kļūst par pamatskolas skolotāju. Un tā tas notiek Somijā. Pagājušajā vasarā mums bija vairāki desmiti tūkstoši kandidātu, kas vēlējās mācīties par pamatskolas skolotājiem. 24 tūkstoši, un mēs pieņēmām tikai 2020. Un varat iedomāties, ka tie, kuriem paveicas, kas iestājās, tad viņi daudz arī nopietni mācās. Un, protams, ka nav tā kā Latvijā, ka no 1000 tikai 7 dodās uz skolu, tad 750, 760 Somijā dodās uz skolu. Tad Somijā ir uzskats, ka ja jūs vēlaties kļūt par profesionāli, tad jums ir jābūt 10 tūkstošiem stundu praksē. Tas nozīmē 10 gadus mācīt vai arī 6 gadus būt skolā par skolotāju, bet īsā laikā jūs nevarat kļūt par labu skolotāju. Un tāpēc valstīs, kā ASV, kur skolotāji strādā pavisam īsus laikus, viņi nekad neiemācās būt par labiem skolotājiem, ja viņi, piemēram, strādā tikai 5 gadus vienā vietā, un viņiem pēc iespējas ilgāk ir jāstrādā, un tikai 6., 7., 8. Gadā mēs nonākam līdz īstam profesionālismam, nekad agrāk.
Par globālo izglītības reformu, par ko es minēju sākumā, es gribētu teikt šādas vārdas. Daudzi politiķi, daudzi ministri uzskata, ka nacionālās izglītības sistēmas ir jāreformē, ir šajā sistēmā ir ļoti daudz elementu, un manā grāmatā ir aprakstīta šī globālā izglītības reforma, un ja jūs paskatāties saīsinājumu globālās izglītības reformas kustība, tad jūs iegūstat no šiem pirmajiem burtiem angļu valodā vārdu germ, kas ir infekts, kas ir bacilis angļu valodā, un globālā izglītības reformas kustība ir politikas bacilis, ko konsultanti un starptautiskās attīstības, nacionālās attīstības iestāžu pārstāvi pārnēsā un inficē viens otru ar šo bacili. Nevienmēr ir jāizslimo, lai kļūtu, lai lietas būtu labākas. Dažreiz pēc slimības, protams, ka jūs nogalinat 99,9% savu baciļu, bet to pateikt darīt amerikāņiem, bet mums nevajag konkurences, veidot konkurenci, bet jāveido ir summa. Veids ir veidot sadarbību. Mums nevajag standartizāciju, bet mums ir personalizētā, individualizēta mācīšana. Cilvēki uzskata, ka Somijas sabiedrības nākotne, kas ir balstīta uz radošumu, kā ministra kungs minēja, bet tā būs ļoti atkarīga no tā, vai izglītības sistēma dos daudzveidību, nevis standartizētu produktu. Ja mēs pieņemsim, ka visus izglītos pēc vienotas standarta, tad visi mācīsies līdzīgas lietas, domās līdzīgi, un mums būs ļoti nedaudz cilvēka, kā ministra kungs minēja, kas vēlēs, ka jūs vēlaties, lai būtu cilvēki, kas arī nebaidītos kļūdīties, un mēs varam tikai ļaut bērniem kļūdīties, ja mums ir daudzveidīga mācīšana, individuālā līmenī, individualizēta mācība. Mums nav šādas, varbūt, labākās skolas Somijā. Izvēle, jeb skolu izvēle, iespēja izvēlēties skolas atšķirās no Somijas pieejas, kur mums ir līdzvērtība, taisnīgums, vienlīdzība. Un privatizācijas vietā mums ir valsts izglītība. Un tad pēdējās lietas. Secinājumi. Viens no rezultātiem Somijas stāstā ir tāds, ka kopā ar Kanādu, Singapūru, Koreju mēs mēģinājām atklāt nepareizos dzinēju spēkus. Es nerunāju šeit par Latvijas dzinējuma spēkiem, bet es runāju par globālo politiku. Piemēram, eksāmenu politika pieskatoties Skandināvijas valstis, Angliju, Ameriku, Kanādu, Austrāliju, standartizētie eksāmeni tiek uzskatīti par glābiņu zālēm no neadekvātas sasniegumu līmeņa. Bet tā nav. Tālāk ir politika, kad skolotāji ir pieprasa atskaites un pakļaušanos. Tas nestrādā. Un mēs uzskatām, ka individuāla sasnieguma atzīšana ir svarīga. Un tālāk ir skolotāju politika attiecībā pret skolotājiem. Mēs uzskatām, ka skolotāji ir elitāra profesija, un mēs esam pret tādiem demoralizējošiem pasākumiem, kā skolotāja atlaišana no darba un tā tālāk.
Ja paskatāmies uz pasauli un uz to, kā lietas notiek izglītībā, tad izskatās, ka daudzas valstis, ministri un izglītības sistēmas mēģina izdarīt slikto lietu nedaudz pareizāk. Tas tā kā mehānisms, tā kā Einsteina definīcija neprātam, ka ja jūs, viņš teica, ka jūs darat vienu un to pašu un gaidāt dažādas rezultātus, tad tā ir neprātam definīcija. Šeit ir Winstons Čerčils, viņš nebija izcils izglītības reformātors, bet viņš bija līderis, un viņš teica, ka viņš var vienmēr paļauties uz amerikāņiem, ka viņi izdarīs pareizi tad, kad viņi būs izmēģinājuši visu pārējo. Un tas ir taisnība. Kaut kad jau nonāku pie pareizajām lietām, bet no sākuma izmēģina visu nepareizo. Un mēs ceram, ka mēs neesam bijuši tā darījuši tāpat, mēs neesam mēģinājuši nepareizās lietas. Un tagad SAO secinājums, ka tas ir ļoti svarīgi. Dāmas un kungi, tas ir svarīga ziņa no SAO, kas ir tik svarīga izglītības politikai un nacionālās reformās, izglītības reformai, skolu izvēles advokāti vienmēr saka, ka tirgus mehānismu ieviešana ļauj vienlīdzīgi pieeja augstam skolu kvalitātei, un tā ir pieejama visiem, bet tomēr pierādījumi parāda, ka tas ir nepareizs uzskats, jo gan tirgus mehānismu iesaistīšana, gan skolu izvēle palielina segregāciju. Un vēl svarīgāk ir tā, ka vislabāk strādājošā izglītības sistēmas SA valstīs ir tās, kas savieno kvalitāti un vienlīdzību un taisnīgumu. Tas ir ļoti svarīgi. Un pirms mēneša šis SA ziņojums ir parādījies, un tās valstis, kas, kurām ir laba izglītības sistēma, viņas apvieno taisnīgumu vienlīdzību ar kvalitāti. Tad mums vajag izdarīt secinājumu, ka mums ir vajag investēt vairāk skolās un tieši valsts skolās un arī tādās sabiedrībās, tādās kopienās, kur ir daudz trūkumu un bērni, kas ir grūtībās. Un mans secinājums, ka ir vienlīdzība nevis skolu izvēle, kam jābūt par skolu politikas un reformu un dzinējspēku, un ja mēs ticām šiem pierādījumiem, kas ir visā pasaulē, personalizācija, tad individuāla apmācība, nevis standartizācija izglītības politikās. Mums vajag izprast un pašiem interpretēt priekš sevis, ko nozīmē individualizācija. Tas nenozīmē, ka katram skolānam dodam un datorus, un viņi var darīt ar tiem, ko vēlās. Tā nav individualizācija, tā ir muļķība manā izpratnē. Un trešais ir atbildība un uzticība ir pirmā lieta, kas mums ir jāizvedo savās skolu sistēmās, nevis tāda uz tirgu vērsta atskaišu rakstīšana, ka visām skolām ir jāraksta un jābūt pakļautām kaut kam un kaut kam jāatskaitās tā, ka viņām nav iespēja uz nelielu brīvību. Tālāk pedagoģija, nevis tehnoloģijas. Mēs esam situācijas, kad mēs investējam latu miljardus un simtiem miljonu un tūkstošu tehnoloģijās un domājam, ka tas to visu atrisinās, bet tā nav. Bet šobrīd ir tāds brīdis, kad mums ir attīstītākas tehnoloģijas mājās un skolēniem un skolēnu rīcībā salīdzināt ar to, kas mums ir skolās. Un tā tas neizmainīsies. Negaidiet, ka skola būs tā vieta, kur jauniešiem būs visattīstītākās tehnoloģijas. Tās dienas ir pagājušas. 2020. gadā skolas nevarēs konkurēt tādā veidā ar tehnoloģijas attīstību, lai viņas varētu iegūt visu jaunāko katru dienu. Un tad trešā mācība ir tāda, ka skolotājiem ir jābūt profesionāļiem. Un mums ir jāstrādā pie skolotāju izglītības jautājumiem, kā mēs sagatavosim skolotājus gan Latvijā, gan citās valstīs, ko nozīmē profesionālisms, kas ir profesionālisms, kad skolotājs strādā skolās. Un mēs to neiegūsim no citām nozarēm, un tas ir ļoti svarīgi. Un tāda ir skolotāja izglītības un arī līderu izglītības nākotne. Paldies!
Es domāju, ka ļoti svarīga lieta, ko mūsu viesis pastāstīja, ir attiecībā par citādām, par citādību un to, ka citādi noteikumi un citādi tiek iedzīvināti, jo tas ir stāsts par principā drosmi un tas ir stāsts par spēju mācīties no savām kļūdām un tas ir stāsts par to, kurš pieņem lēmumus. Un ja Somiem ir drosmi pašiem pieņemt lēmumus un pašiem no, mācīties no skolām, es cerētu, ka latviešiem arī pietiek tādas drosmes. Bet tad jautājums būs tur, un tad tā sistēma būs tāda pat kā iepriekšējā reize. Jā, uzdodiet latviski, un tad tas tiks tulkots, bet vajag ieslēgt to mikrofonu. Andris Priegels, es gribēju, vai jūs nedaudz nevarētu atvērt jautājumu, ar ko jūs nobeidzāt. Tas nozīmē, ka skolotāji ir profesionāli, kad skolotāji un skolu vadītāji profesionālisms. Vai jūs nedaudz varētu atvērt šo jautājumu? Ko tas nozīmē Somu šī lekcijas situācijā? Okay. Thank you very much. Very important. Paldies, tas ir ļoti svarīgs jautājums. Tātad profesionālisms, vadītāja profesionālisms, līdera profesionālisms, skolotāja profesionālisms. Somijā, man liekas, mums ir visstingrākie noteikumi nekā jebkur citur pasaulē. Kā var kļūt par skolas direktoru, piemēram? Tas prasa visaugstāko profesionalitāti. Somijā jūs nevarat būt par skolas vadītāju, ja jūs neesat ar kvalifikāciju mācīt kā skolotājs šajā skolā. Tātad, ja jūs esat vadāt skolu, tad jums ir pilnīgi jāsaprot profesionāli, kā skola darbojas. Jums jāsaprot, kas notiek klasē. Jums jābūt spējīgam redzēt skolas darbu arī no skolotāja perspektīvas vai skatu punkta. Es domāju, ka daudzās valstīs tas tā nav. Es domāju, šim noteikumam jābūt patiešām striktam par to, lai jūs varētu vadīt skolu, jums jāprot šo skolu patiešām. Tātad jūs nevarat būt, piemēram, skolas direktors pamatskolā, ja jūs neesat, kā saka, kvalificēts profesionāli strādāt tieši pamatskolā, nevis kaut kādā citā līmenī. Tad jums jābūt obligāti jāaiziet vadības apmācību, tātad līdera apmācību. Tātad veselu vienu gadu, tātad finanšu managements, vadības managements, likumdošana, pārmaiņu vadība un tā tālāk. Šādus priekšmetus viena gada laikā jums jāaiziet tā, lai tie cilvēki būs par skolas vadītāju vai direktoru. Jums ir pilnībā jāsaprot no visiem šiem aspektiem, kā tā skola funkcionē un darbojās tieši no šādiem aspektiem izejot. Un tādam principam mēs esam sekojuši 20 gadus, bet pirms 20 gadiem vēl bija iespējas kļūt par skolas direktoru, piemēram tāpēc, ka jūs 30 gadu kaut kur esat skolu sistēmā strādājis. Tagad tas tā nav. Tagad jūs varat būt par direktoru tikai tad, ja jūs esat profesionāls vadītājs, profesionāls līderis, profesionāli apmācīts līderis. Tātad, ja ņemot vērā to, kāda Somija ir attieksme pret ilgspējīgu attīstību un kāda veida taču ilgspējīga attīstība stimulē veiksmi izglītības sistēmā Somijā. Es patiešām nezinu, man nav nekas, ko teikt tieši par šo ilgspējīgumu aspektu. Vienīgais, ko es varu pateikt, tas ir... Es domāju, ka varbūt ka vairāk visaptverošāka pieeja lietu veikšanai. Tas, ko mēs saucam par Somu veidu vai Somu pieju, ir tas, kā mēs pieejam problēmu risināšanai. Šeit mūsu vēstniece arī ir... Mums ir bijusi, kā saka, ir bijusi pētniecība par to, kas ir būt, ko nozīmē būt par Somu.
Un es domāju, ka tas ir konstruktīva pieeja problēmu risināšanai. Un izglītības darbinieki Somijā faktiski ir sociāli inženieri. Viņiem nepatīk, kā saka, kaut kādas sanāksmes un tā tālāk kaut kāda tāda, kā saka, birokrātija. Zviedrija, piemēram, viņiem patīk sēdēt kabinetos un tik sanāksmes bezgalīgi. Somi ir konstruktīvi pie problēmu risināšanai, nevis mūžīgi sēž kaut kādas sanāksmes un atskaišu rakstīšanā. Nākamais un pēc tam nākamais un nākamais tātad. Okay, thank you very much, Dr. Rosalberg, for interesting presentation. Paldies par ļoti interesantu prezentāciju. Swedish Embassy, I'm Luther. Es esmu no Zviedrijas vēstniecības. Paldies par visiem laipniem vārdiem, ko izteicat gan par Zviedriem, gan par Zviedriju. Mans tās skolotājs, viņš strādājis valsts, kā saka, izglītības sistēmā vairāk nekā 30 gadus. Viņš, laikam, nepiekristu ļoti daudz tam, ko jūs šeit teicat par to vienādami iespējamu taisnīgu pieju. Un mans jautājums ir par konkurenci, ir tīpaši Latvijā. Es zinu, ka šeit ir daudz skolas. Ir tīpaši daudz augstskolu un universitāšu, gan valsts, pētniecības institūtu un tamlīdzīgu lietu. Es domāju, ka varbūt pat par daudz, un varbūt šo jautājumu var arī vērst Ķīļakungam. Man liekas, ka patiešām ir par daudz augstskolu un ir kaut kāda konkurence starp šīm augstskolām bez šaubām. Un kā tas ir Somijā, atsimredot? Vispirms ir gribu atvainoties. Manu humora izjūta, bet patiešām es no visas sirds mīlu zviedrus, varbūt es tā drusīti ironiski izteicos par viņiem. Jūs visi esat jauki cilvēki, manuprāt. Varbūt ministra kungs varbūt komentēs par situāciju Latvijā attiecībā uz augstāko izglītību un attiecībā uz Somiju, ja jūs domājat, ka te par daudz. Mums ir apmēram 16 akademiskās universitātes un 26 universitātes, kas ir ar pielietojumu aspektu, tātad 40 augstskolu tādā mazā valstī kā Somija. Man liekas, mums varbūt arī par daudz šo augstskolu, kas darbojas tik mazā valstī kā Somija. Bet es nevaru komentēt par situāciju Latvijā, bet es domāju, Somijā, bez šaubām, nākotnē, balsoties arī uz esošo ekonomisko situāciju, mums noteikti jāapsver šie jautājumi, cik skolu, cik universitāšu mums patiešām ir vajadzīgs, lai mēs varētu būt konkurētspējīgi. Un mēs zinām, ka šobrīd augstākā izglītība ir ļoti konkurētspējīgs biznes, tātad jums jāpadomā par šo konkurētspējas aspektu un ne tikai par to, ka mums ka jums vajadzēs tikai apkalpot savus cilvēkus savā valstī vai tā tālāk. Jums jābūt konkurētspējīgi pasaulē. Un varbūt, ka ja jums ir lielāka augstskola, nevis kaut kāda maziņa augstskola, tad jūs būsit labāk konkurētspējīgs, ja jūs būsit beidzis šādu augstskolu. Es domāju, ka mums tāpat kā 17. gadsimta vēl joprojām zviedru kari tiek risināti šeit attiecībā uz augstskolu skaitu un augstu iestāžu mācību iestāžu skaitu. Tad jūs sākat prasot mums par izglītības mērķi. Citi saka, ka varbūt tas tāpēc, lai viņi attīstītu savu personību, lai dabūtu labāku darbu, lai kļūtu par labākiem pilsoņiem. Kāda ir atbilde? Vai ir kaut kāda viena atbilde par to? Kā Somi uz to skatās? Bez šaubēm, es jau to esmu faktiski atbildējis. Ļoti īsi. Manas šīs grāmatas pēdējā nodaļa ir nosaukta, vai nākotne ir Somu tautības. Bez šaubām es rakstu tikai par to, ko es pats domāju par šiem jautājumiem. Un tāpēc mums Somija varbūt nav varbūt tāda pieeja, kas varētu devot visiem. Tad kā mēs redzam izglītības nolūku nākotnē? Es domāju, ka jāpadomā par to, kādam nolūkam mēs mācāmies skolā, kādam nolūkam mēs gūstam izglītību. Es domāju, galvenais šajā domāšana ir tas, ka skola jābūt tai vietai, gan tagad, gan nākotnē, kad
Skolas uzdevums ir palīdzēt visiem bērniem atrast savu talentu, atklāt savu talentu, atklāt pašiem sevi un kas ir tas, ko viņi varētu darīt no visas sirds un entuziasmu. Es domāju, ka gan Somijā, gan visur citur pasaulē jauni cilvēki, kas pabeidz skolu, viņi pabeidz skolu ar domu, ka es daudz ko zinu, bet man nekas nav tā īpaši paticis, vai es nejūtos īpaši droši nevienā jomā. Vai arī pat viņi saka, mani neviena no šīm jomām, ko esam apguvis skolu, neinteresē. Piemēram, ja 55 tūkstoši bērnus iestājas skolā katru gadu, tad, ja mēs gribam, lai būtu radoša, innovatīva, konkurētspējīga tauta, mums vajag, lai cilvēki zinātu, kas es esmu, es zinu, ko es gribu, es zinu, kur man patiešām būs izcili rezultāti, lai tā būtu sports vai mūzika vai kaut kas cits, bet tas ir tas, par ko es degu, par to, kur es varu patiešām būt konkurēt spējīgs un spējīgs. Tāpēc skolas uzdevums būtu palīdzēt katram atklāt, kas tu esi un kas ir tavi talanti, kur ir tava kreativitāte, radošums un kur jūs varētu vislabāk ielikt savu enerģiju un ar lielu baudu un zināšanām un patiku šādai karjerai sekot. Bet tas ir saistās pēc šaubām arī ar profesionālismu tālākajā karjerā. Man sauc Dāna Kazāka. Es drīzāk šobrīd runāšu kā divu bērnu māmiņa. Mums ir liels paldies par lielisko ieskatu jūsu veidā, kā uzlabot izglītības sistēmu, un šeit es gribēju pavaicāt specifisku jautājumu, un varbūt pirms tam nedaudz ievadā mēs esam tātad tauta, kas ir pārgājusi jaunā dzīves ciklā un pasaules uztverē, un tam sako līdz arī tāda psiholoģiskā pārēja uz jaunu līmeni, tas gan ir globalizācijas, gan Eiropas Savienības kontekstā visā pārējā. Un šeit es gribētu teikt, ka lai mēs saglabātu lielisku pedagoģiju un uzlabotu tās kvalitāti, mums ir jārāda vislabākie piemēri. Un es saprotu, ka jūsu piemērs ir lielisks jautājums, cik paies Latvijai, lai šo te sasniegumu uzlabotu šeit Latvijā, lai dabūtu šādu te kvalitāti Latvijā. Un tagad es kā māte, divu bērnu māte, aicinātu īstenībā varbūt šo diskusiju pavērst uz jautājumu ir, jūs teicat, ka jūs nolēdzat privāto skolu, teiksim, uzlabojumu, jo tur ir segregācijas, un es arī piekrītu, tur ir segregācijas riski. Savukārt es kā māte gribu, lai manam bērnam būtu labākā izglītība, un es esmu arī pēc personīgās pieredzes saņēmusi ļoti sliktu pašvaldības pakalpojumu, konkrēti bērndārzā pakalpojumu, un es negribētu, lai mans bērns apdedzinās vēl vienreiz skolā. Un tāpēc jautājums ir, vai jūs redzat, ka tajā pārējas posmā varētu būt variants, kad ir privātās skolas, kuras pēc tam, tad, kad sistēma ir sagatavota, tam tiek pilnībā iekļauts kā publiskās skolas un tiek pārņemts, un, teiksim, tā visa sistēma noiet līdzīgā rāmī, bet, nu, teiksim, ir kaut kāds tās pārējas laiks, kad varētu būt arī privātas skolas, kas ir kā pērles izglītība un kā labākais piemērs, kur varētu būt arī daļa no sociāli nelabvēlīgām ģimenēm un to tālāk. Bet, nu, teiksim, kāds jūsu komentārs par šo? What could be your comment upon this? Well, another important question. I think vēl viens svarīgs jautājums. Es domāju, ka nelēmīgā kārta var būt jums jādomā tagad par jūsu mazbērnu izglītību, nevis par bērnu izglītību. Ja, piemēram, jūs domājat, ka kad šī sistēma strādās tā, kā jūs gribētu, lai viņa strādētu, tad varbūt tiešām jāfokojas uz mazbērniem, nevis bērniem šobrīd nepaspēs to realizēt. Es domāju, ka ja jūs gribat, lai būtu laba izglītība jūsu bērniem, un jūs domājat pat kaut kādu konkrētu vienu skolu privāto skolu, kurš šo izglītību sniedz tādā līmenī, kāda jūs sagaidat, bet ministram jādomā par visu valsti. Un to viņš varbūt nevarēs panākt triju gadu laikā, bet par to, lai sniegtu labu izglītību visiem bērniem nākotnē. Un jautājums ir, cik daudz gadu būs. Es domāju, ka jūsu ministrs vairs nebūs pie teikšanas, kad šie visi rezultāti būs jau īstenoti un panākti un visas problēmas atrisinātas. Tad, laikam, ne viņa dzīves laikā, cik es saprotu, vai viņa karjeras laikā.
Tas nozīmē, ka mums jāskatās daudz tālākā perspektīvā. Mums jāpieņem to, ka varbūt paies 10, varbūt 20 gadus, lai notiktu radikālas vai būtiskas pārmaiņas, kas būtu gan saredzamas, gan nomēramas, gan izmēramas. Ja jūs gribat pārmainīt skolotāju gatavošanas programmas, tad vismaz 10 gadi vajadzīgi, lai kārtīgi to visu ieviestu. Un jautājums ir, vai jūs varētu tātad pieņemt šo lietu un realizēt to lietu un ieviest to lietu. Tas nozīmē, ka jūs nevarat uzreiz nākamajā gadā jau pamainīt izglītību un tā, lai jau jūsu bērniem nākamgad un tā tālāk tuvākajos gados būs laba izglītība. Es domāju, ka pēc 20 un 25 gadiem jūsu bērni uzdos to pašu jautājumu, kā sagādāt labāko iespējamu izglītību maniem bērniem. Tas nozīmē, ka jums vajag tā skatā vai tālējošā programmā domāt par to, kādā veidā jūs dibināsiet vai iedibināsiet savu izglītības sistēmu, bet ministram jādomā par izglītību visiem bērniem visā valstī. Valdis Liepiņš, parlamenta deputāts, es esmu pārliecināts, ka Ķīļakungs grib palikt darbā līdz brīdim, kad viņa reformas ir pabeigtas. Bet mans jautājums ir tāds, vai jūs varētu vairāk paskaidrot skolotāju atbildības un atskaišu pakļautības arī jēdzienu. Prezentācijā es pavisam vai kritiski vai skeptiski izteicos par skolotāju pārskatu atbildību, jo daudzās valstīs tagad to izpriet tā, ka šī sistēma patur skolotāju šo atbildību, ka skolotāji arvien vairāk ir atbildīgi, individuāli atbildīgi par skolēnu izglītības rādītājiem, un tad tur ir virzība uz standartizāciju. Skolotāju darbs, karjera, nākotne balstās uz eksāmenu, skolēnu eksāmenu rezultātiem. Arī skolas ir bijušas atbildības par skolēnu darba rezultātiem, izmantojot standarta eksāmenes. Un kāpēc tas ir sarežģīti? Tikko mēs pieprasām, lai indivīdi ir atbildīgi. Piemēram, es esmu skolotājs un es esmu atbildīgs par skolēnu, savu skolēnu standartizēto eksāmenu rezultātiem. Pirmkārt, jau noteikti tā, ka es vairs neuztraucos ne par ko citu, kā tikai par skolēniem, saviem skolēniem. Mani vairs neiztrauc to, tas, kas notiek blakus klasē, visā manā skolā, bet viss, kas man interesē, ir tas, kas notiek manā klasē. Tā amerikāņi ir teikuši. Un ja man ir kāda laba ideja kā skolotājiem, tad es ar to nedalos ar citiem skolotājiem, jo man tas vairs neinteresē. Un tas ir pretēji tam, ko mēs vēlamies izdarīt Somijas sistēmā. Mēs uzskatām, ka ja ir izglītības sistēma, ar kurā var dalīties ar labām idejām, tad tikai tāda sistēma labi strādās. Mēs mēģinam novirzīties no konkurences kultūras un izveidot 90. gados jau veidojām šo sadarbības kultūru. Un atbildība, tāda pārskata atbildība izglītībā ir tas, kas paliek, kad atņem šo atbildību. Kad mēs individuālo atbildību atmetam, tad paliek šī pārskata atbildība vai pakļaušanās šiem rezultātiem. Tāda ir mana definīcija. Paldies. Mums ir vēl divi jautājumi, tad arī beigas. Jā. Paldies par jūsu šo un konstruktīvo redzējumu. Esmu Aivars Gribusts, te sauc par bērniem, četru dēlu tēvs, bet diemžēl visi jau tūlīt būs skola beiguši, līdz ar to droši vien man nebūs iespēja kā vecākam izbaudīt pārmaiņas izglītībā, bet apkārt audiens droši vien zina mani kā mācību grāmatu izdevēja ar 20 gadu pieredzi. Ierobežotu resursu apstākļos, un tādi ir jebkurai valstī arī Latvijai. Ja jums būtu jāpieņem lēmums vai jādot, teiksim, padoms, kurā no izglītības posmiem būtu visnepieciešamākais veikt pirmās reformas un ieguldīt vislielākos līdzekļus no šiem ierobežotiem resursiem. Vai tā ir sākuma skola, pamatskola, augstākā izglītība vai mūža izglītība? Paldies.
you know, again... Atkal tas ir atkarīgs no tā, kādas reformas jūs vēlaties ieviest. Ja jūs gribat ātrus rezultātus kaut kādā vienā jomā, tad cilvēki sāk pie augstākā līmeņa vidusskolas. Ja mēs domājam par ilgtermiņa atdevi izglītības kultūrā un pārmaiņām izglītības kultūrā, tad ir jāsāk domāt ar pašu agrāko bērnību, kas notiek pirms skolā, sākuma skolā, pirms viņi vispār nonāk skolā. Kā mēs sagatavojam savus bērnus skolai, kā mēs padarām viņus gatavus skolai. Un mēs Somijā šo vietu esam apgriezuši, jo jums ir 4 bērni. Un mēs Somijā sakam, cik skolas ir gatavas skolēniem. Un visi jūsu 4 bērni ļoti atšķirīgi, vai ne? Viņi nav visi vienādi. Un tā ir katram, ja jums ir vairāk nekā 2 vai vairāk bērni, tad jūs redzat, cik dažādi ir bērni. Tad viena no lietām, kas mums ir jānodrošina, ir tā, lai skolas būtu gatavas šiem dažādajiem bērniem, pirms viņi sāk viņus mācīt. Bet sistēmiskā izglītībā jūs nevarat koncentrēties tikai uz vienu izglītības sistēmas posmu, bet jums ir ilgtermiņā jādomā par visu sistēmu. Bet ja jūs gribat sākt ar kaut ko vienu, izlabot kaut ko vienu, un lai tas dotu tādu lielu ilgtermiņu rezultātu, tad ir jāsāk ar pašiem mazākajiem. Pirms skolas vecuma bērniem, un tad jūs iegūsiet ilgtspējīgus rezultātus. Un ja mums, ja vēl nav pārāk, ja vēl pa maz ir sarežģītības, tad arī mums kā vecākiem taču ir jāmainās. Jūs teicāt, ka izglītība ir koncentrēta uz cilvēkiem un nevis uz sistēmu. Un galvenais, ko jūs izteicāt, bija tas, ka jūs ir attīst pašu bērna potenciālu caur šiem 5 Somijas mācībā. Bet kāda loma ir vietējām sabiedrībai un arī vecākiem skolu programmas izveidēt? Tas ir ļoti svarīgs jautājums. Un kad mēs runājam par šiem... Es runāju par lokalizāciju arī šī kontekstā. Skola tiek veidota Somijā tā, lai viņa apmierinātu tieši vietējās sabiedrības vajadzības. Un sabiedrība arī piedalās katras skolas programmas izveidē, jo laiks, kad Rīgā ierēģiņi varēja izlemt, kas ir labākais mazākajiem novadiem, mazākajām skolām ir pagājis, bet patiesībā, protams, ka mums vēl ir jādomā, kā labāk iesaistīt vecākus un mazo skolu arī skolēnus, domājot par to, kā labāk izveidot šo sistēmu. Tagad kopsavilkumā pavisam paldies par ļoti lielo interesi un jautājumiem, ko jūs man uzdevāt, bet galvenais, ko es gribēju šodien izdarīt, ir dot jums cerības, un es redzu cerības jūsu acīs, kad jūs domājat par izglītību un jaunām reformām izglītībā, un neatsakieties no šiem cerībām. Un Somijas stāsts ir viens konkrēts stāsts, kad mēs varējām panākt izaugsmi, uzlabojumus, pārstājot darīt nepareizi. Mēs tagad zinām, kas darbojas, kā izveidot labu izglītības sistēmu, labas skolas, bet... Protams, ka mēs nevisu vēl esam atrisinājuši, un, protams, ka jums arī ir resursi un valsts, varbūt ne tik daudz resursu, bet tomēr pietiekami resursu, lai varētu uzsākt pārmaiņas. Un vēl visiem mums ir svarīga lieta. Mums ir neatliekam jādara tas, ko mēs esam iecerējuši. Ļoti reti, kas arī Somijā domā, ka mums nekas nav jādara. Mums ir ļoti neatliekami jāķerās pie izglītības pārmaiņām. Un ja mēs to visu zinām un daram, mums ir daudz labāka pozīcija to visu izdarīt, ja mēs vismaz vienojamies par šīm 3 lietām. Liels paldies organizatoriem par to, ka organizējāt šo brīnišķīgo semināru, un cerams, ka es varēšu turpmāk sadarboties ar jūsu brīnišķīgajiem skolotājiem, brīnišķīgajiem skolām un brīnišķīgo valstu. Paldies!